esmu pietiekami aizņemts, lai man nebūtu tik daudz laika, ko visu dienu pavadīt lasot ziņas internetā un ļoti spraigi viņas komentējot, tāpēc, kad es fiziski tik daudz laika, piemēram, nepavadu pie datoru. Un, manuprāt, tur iet reizēm pilnīgi veseli čati vaļā, kad katrs cilvēks pauž savu viedokli. Es nesaku, ka tas ir slikti, ka tu izsakies. Manuprāt, ir slikti, ja tas viss aprobežojās ar trulu aprunāšanu. Viņi saka, nu, ka viņš ir kretīns, viņš ir idiots, viņš tā tālāk. Kurām mirklīties esmu kretīns, kurām mirklīties esmu idiots. Kā to var pateikt pēc tā, kā, piemēram, es dejoju? Jo tajā šovā jau es vispār nerunāju. Kā tad tas cilvēks var zināt, kad es esmu, piemēram, sakls, vai es esmu tur, vai es esmu ļoti apdāvināts, vai tā tālāk. Un mans viedoklis par cilvēkiem, kas izsaka šāda veida komentārs internetā, ir, es varu sadarēt, kad otrā pusē sēž ar dzīvi neapmierināts cilvēks, kurš savā dzīvē neko nav sasniedzis, kurš visur saskata tikai slikto, kurš māk tikai kritizēt. Tas ir līdzīgi tā kā vistu barā, kad vienmēr būs cilvēks, kur viss knābās. Nu, mēs tādi esam, mēs dzīvojam nežēlīgā vidē. Un, protams, visas attiecības balstās uz došanu un uz ņemšanu, vai ne? Bet, ja mēs runājam par to, ka tas viss ir nonācis tik tālu, ka tu esi tās vistas vietā, kur tagad viss knābā, tad es tā cilvēku vietā vienkārši izdarīt secinājumus, vai viņam tie cilvēki, ar kuriem viņš ir kopā, ir tiešām tik nozīmīgi un tik svarīgi viņa dzīvē. Kad es saņemu, piemēram, ziņas caur draugiem no cilvēkiem, kuriem it kā liekas, ka mūsu ceļi jau nekad dzīvē nešķērsosies. Kad es jau varu rakstīt, ko es gribu. Nu, tas tie var būt visādi veidi, lama vārdi vai kaut kas tāds. Tad vienmēr sanāk tā, kad caur diviem vai trījiem draugiem tas cilvēks ir manā paziņu lokā. Un vienmēr tāda paradoksāla situācija, kad ar to cilvēku, kurš man ilgstoši ir rakstījis, piemēram, samazgas, es ar viņu satiekos pie viena galda pēc pusgada, piemēram. Tajā mirklī, protams, tas cilvēks, viņš aiz kaunu var vienkārši nomirt pie tā galda, manuprāt. Jo, nu, man jau nav par ko kaunēties. Šeit vietā ir standarta piemērs. Nedari otram to, ko tu negribi, lai dara tev. Es nezinu, cik tas tajā mirklī, tajā tīņu vecumā ir iespējams, bet pamēģini sevi nostādīt kaut vienu brīdi tā otra cilvēka vietā, kur vai ne tu pats, vai arī viss pārējais kolektīvs pazemo, un kā tu justos tajā mirklī. Mēs nedzīvojam, manuprāt, tik nežēlīgā sabiedrībā, ka visiem ir tikai slikts viedoklis vienam par otru, un ka mēs visi graužam, viens otru ēdam nost, un kārtīgs latvietis jau būs tas, kurš pacelsies atvēdot otru latvieti, vai ne? Tā nav, un, protams, kad ļoti bieži arī saņem jaukas, mīļas, tiešām uzmundrinošas vēstules, un kad tu saņem reizēm arī tādu visai produktīvu, pamatotu kritiku, no kuras tu izdari secinājumus.